Labrīt. Madara, mēs jau ieskicējām, tātad drošība ir prioritāte arī Varšavas vizītes laikā, bet varbūt arī tu vari mazliet pieskarties, tātad kādas ir Bērziņa, prezidenta Andra Bērziņa vizītes galvenās aktualitātes? Prezidents Andris Bērziņš vizītē uzturās pēc Polijas prezidenta ielūguma šo Austrumeiropas prezidentu tikšanos šodien Varšavā rīko tieši Polijas prezidents, kurā, protams, būs galvenais jautājums drošība un gatavošanās rudenī gaidāmajām NATO samitam Velsā un situācija pasaulē Ukrainā ir mainījusies un, protams, šie notikumi arī šeit tiks analizēti un piebildīšu, ka gan arī visu Austrumeiropas valstu, visām Austrumeiropas valstīm ir robeža arī ar Krieviju un, protams, ka tas būs centrālais jautājums šajā vizītes laikā šodien tikšanās laikā domāt kā varētu palīdzēt domāt par to, lai situācija varbūt uzlabotos un kļūtu drošāka. Madara, vai Polijā bažas par drošību pēc notikumiem Ukrainā ir tikpat lielas kā Latvijā? Jā, un Polijā vēl ir agras rīts, bet skatot līdzīgi pārraidi, kāda ir mums, un arī šajā pārraidē bija galvenais jautājums notikuma Ukrainā gan saistībā ar nokritušo nocirto lidmašīnu, gan arī drošības kontekstā arī var šādienas NATO samitam rīkoto tikšanos. Madara, kāda ir bijusi šī te prezidenta vizīte līdz šim? Kas ir jau izdarīts, kas ir panākts? Šodien būs pirmā vizītes diena, jo valsts prezidents ieradās vēl vakarā Varšavā un vizīte ilgs tikai vienu dienu. Tā arī sāksies un slēgsies ar šo tikšanos. Tā būs vairāk stundu ilga tikšanās, lai varētu visi prezidenti sēsties pie viena galda un apspriest situāciju, kāda tā ir. Nāk klājā iespējams arī ar saviem paziņojumiem. Paldies par sarunu. Paldies, Madara. Paldies.